Mani sauc Patriks Vīksne, man ir 17 gadi, esmu Liepājs un mācos Liepājs valsts pirmajā gimnazijā. Es braukāju kopš 10 gadu vecumā, brālim bija BMX ritenis un izdomāju pamēģināt. BMX'am piesaist tas, kad var mācīties kādas fiksti gribi, tā nav nekāda secība un visādas kombinācijas pats var izdomāt. Pagājušo gadu biju Ķīnā uz pasaules čempionātu, kur arī notika atlase jauniešu olimpiskajām spēlēm. Pateicoties mūsu rezultātiem, es un Valters Klēpis ieguvām vienu vietu Latvijai uz jauniešu olimpiskajām spēlēm. Šajā sezonā vecuma grupā no 2006. Līdz 2001. Gadam es uzrādīju vislabākos rezultātus un tāpēc es pārstāvēšu Latviju jauniešu olimpiskajās spēlēs.